apzinīgs, mērķtiecīgs un ļoti strādīgs. Tā ģitāristu Mārci Ausiņu raksturo draugu un skatuves partneri. Ģitārists savas dzimšanas dienas koncertu programmā uzstājās solo žanrā, atskaņojot gan jaunas, gan jau agrāk sacerētas kompozīcijas. Mārci Ausiņu muzicēšanas stilu dēvēja par fingerstyle. Tā apgūves process ir ilgs un sarežģīts. Mūziķis joprojām vairākas stundas dienā velc savas spēles pilnveidošanai un regulāri piedalās dažādās meistarklasēs. Protams, ka spēlējis esmu ar ļoti daudziem un dažādās grupās, bet es jau sen esmu sapratis kopš pirmajiem solo koncertiem, ka solo žanrs tā ir cita zona, kur ir citi likumi. Un, bet es arvien arī pēc šodienas pārliecinos, ka tas absolūti ir mans ceļš. Tas ir mans ceļš viennozīmīgi, un jebkurš šāds koncerts mani iedvesmo jaunām un jaunām virsotnēm. Teju divas stundas ilgušajā koncertā līdzās savām kompozīcijām Mārcis atskaņoja arī tādu pasaulē atzītu mākslinieku, kā Sting, Džona Lenona, Leonardo Cohen un Raimond Paul melodiju īpaši radītas aranžīs. Koncertā kopā muzicēja arī Mārči draugi. Tās darbspējas viņam. Cik viņš vingrinās katru brīvo laiku, vai tas ir pēc koncerta, pat reizēm pēc koncerta. Tā kā, nu, tas ir pirmais, ko var mācīties no viņa kā profesionāla muziķa. Protams, kad te ir rezultāts, ka viņš var viens pats piepildīt zāli. Viņš ir goda vīrs, kas ir ļoti strādīgs, ja kaut ko viņam palūdz izdarīt, tad viņš arī izdara to. Un, viņš ir arī, nestoties uz savu jaunību, viņš ir ļoti pieredzējis mūziķis, ja, un ar viņu arī ļoti viegli strādāt ansambļos. Mārča panākumi nav nu, tāda likumsakarība. Tā tam vienkārši ir jābūt, jo neatlaidīgi strādājot. Agri vai vēl nonāca pie pilnām vispārdotām zālēm. Par Mārci man vispār nebija šaubu. Viņš mums ir viens tāds, un paldies tev, Mārcis, par to, ka tu tās esi, un iedvesmo mūs, un tu mūs visus uz priekšu. Tas saviņojums ir milzīgs, jo tas ir līdz šim man lielākais solo koncerts, kas ir bijis, un milzu atbildība un milzīgs darbs tur ir ieguldīts, bet tagad ir tāda ļoti patīkama atvieglojuma sajūta. Es esmu laimīgs. Mārči Ausiņu virtuozās ģitārspēles svētkos klāt bija Līga Gaigala un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.